Šobrīd aktualizēts visā valstī ir civilās aizsardzības plāns, nu, ņemot vērā arī šo notikumu, kas izrādījās viltus, bet arī notikums Izraēlā un pēc Ukrainas, kā arī īpaši uzdevums faktiski visām pašvaldībām pārskatīt civilās aizsardzības plānu. Rīgā joprojām spēkā ir plāns, kas ir pieņems pirmskar 21. Gadā. Vai tas ir tas temps, kādā jūs ejat šobrīd? Nu, šeit svarīgi ir nevis plāns, ja, bet šeit svarīgi ir rīcība. Nu, plāns ir teiksim tā salīdzinoši jauns, ja, bet tas, ko mēs Rīgā ļoti aktīvi, mēs ļoti nopietni uztveram šo civilās aizsardzības jautājumu. Ja. Mums pat ir izveidota vesela vienība šobrīd, ja, tieši 12 cilvēki, kas nodarbojās ar civilās aizsardzības jautājumu visdažādākos virzienos, ja, sākot ar militāro šo te dimensiju, tā skaitā šo te patvērtņu apsekošanu, šī jautājuma virzīšanu, sadarbību dažādu dienestu vidū, sadarbību tā skaitā Rīgas kapitāla sabiedrību vidū, jo viņas arī ir ļoti būtiski spēlētāji šajā civilās aizsardzības jomā, un, teiksim, Rīgas satiksme evakuācijas gadījumos vai dažādos pretmobilitātes pasākumos, ja, un tā tālāk. Tā kā darbs šeit notiek visos līmeņos, visos virzienos, kopā arī ar valdības institūcijām. Mēs esam tie, kas visu laiku, ja tā var izteikties, krīt uz nerviem, gan iekšlietu ministrijai, gan Vugdam, gan ekonomikas ministrijai, un teiksim tā, virzam šos te dažādus virzienus priekš. Bet nu, tas ir, nu jau nu, pat ir pusotrs gads kopš kara sākuma. Tallinā jau mēs jau esam ziņojuši, jau atzīmēts tās patvērtnes vai vietas, kur cilvēki var patvērties. Tas, kas Rīgā ir, mēs saņēmām ziņu no Rīgas domas. Šobrīd esam gatavojam vēstuli iekšlietu ministrijai, lai saprastu, ko darīt tām patvērtnēm, kas palikuši no padomu vai brīvvalsts laikiem. Nav vēl skaidrības. Jā, nu tātad tas darba apjoms ir milzīgs. Jā, tātad patvērtņa apsekošana, jā, kuras ir iespējams, jo daudz no viņām vairs neatrodās pašvaldības īpašumā, ja, ko darīt ar šīm te, kas ir privāti īpašumi, ja, kaut kādu instrumentu izstrāde, piemēram, ja tiek būvēts jaunas mājas, ja, kaut kāda atraktīvāka nodokļu politika, ja tiek uzbūvēts, piemēram, šis te pazemes stāvs, ja, kā to atbalstīt. Nu, tie ir virzieni, kuros notiek darbs, tā skaitā sadarbībā ar valdību, ja, jo nu, viņiem ir tie, kas nodefinē, kāda izskatās šī bumba patvērna, kādiem jāatbilst Rīgā nosacījumiem. Rīgā ir kaut viena bumba patvērna, kas atbilst visiem nosacījumiem šobrīd ir? Nu, uzbūvēta, protams, jauna nav, bet ir vairākas no, tā teikt, iepriekšējiem laikiem palikušas. Vai tās tiks iezīmētas tā, lai iedzīvotājs zina, kur viņam doties? Šobrīd vairākas tiek, nu, tā teikt, apsvērts tuvākā laikā atjaunot un iedzīvināt. Jā. Nu, šobrīd viņas ir, nu, viņas nav, teiksim, tādi diez ko mājīgas, ja tā var izteikties. Dzīvība droši vien vissvarīgākā. Nu, šis noteikti ir virziens, kurā ir jāstrādā. Jautājums, varbūt, jā, tikai, nu, šeit, tas vēl ir procesā. Bet, tikai nu, šeit, nu, ja mēs paskatāmies tos labos piemērus, nezinu, piemēram, Somija, ja, nu, viņi jau to sāk darīt pēc otrā pasaules kara, tāpēc viņi šobrīd var būt paraugs visiem. Ja. Nu, diemžēl mēs esam, kur esam. Ja. Tad, kad šis darbs kaut kādā būs posmā nobeigts, pabeigts, starposms izdarīts, aizsardzības plāns jauns pieņemts, kas būs jāzina rīdziniekiem? Ko jūs, kādu publisku informāciju jūs dosiet? Kur pulcēties kādās vietās, ja nepieciešams? Kur ir patvērtnes un tā tālāk un tā tālāk? Es domāju, šeit ir ļoti vērts mācīties no Ukrainas, no Kievas. Man bija saruna ar Kievas vicemēru. Un Kievā tātad ir mobilā aplikācija, kurā viņi ir atzīmējuši, teiksim tā, viņiem, kad ir nu, šie tie uzlidojumi vai precīzāk bombardēšana, ja, kur ir tuvākā vieta, kur iet, ja, kur ir patvērtne, kur ir, nezinu, sasildīties, kur ir kaut kāda humānās palīdzības vai šādas lietas. Ja. Es redzu, ka mums jāiet to, un mums arī šobrīd notiek sarunas, gan ar Kijevas pašvaldību, ja, viņi mums ir gatavi šo aplikāciju uzdāvināt, kā žestu par to, ka mēs viņiem esam daudz kur palīdzējuši. Un šobrīd notiek sarunas ar varam, ka viņi ir gatavi nu, līdzfinansēt no atjaunošanas noturības mehānisma šo adaptāciju, ja, gan pie Rīgas situācijas, gan arī to varēs izmantot citas pašvaldības. Šo aplikāciju? Tieši tā. Nu, viens ir aplikācija, otrs ir reālās vietas, kur doties un
Protams, protams, pie tā viss ir jāstrādā, bet tas nenokritīs no gaisa. No aplikācija droši vien var uztaisīt salīdzinoši ātri adaptēt, jā, bet nu, izveidot patvērtnes, jā, kur daudz, teiksim, šis status nav skaidrs, jā, nu, tas nav tik vienkārši.